Bet mums ir arī kādi satriecoši jaunumi šoreiz no Eiropas Savienības galvaspilsētas Briseles. Iespējams, ka uz pusi būs jāsamazina jauda mūsu skaistajiem labajiem putekļu sūcējiem. Uz ko cilvēki parasti skatās, pērkot putekļu sūcēju? Protams, ka jauda. 1800, tas ir pavisam švaks, tas man neder. O, 2500. Ar to es noteikti visu sasūkšu. Tas pirmais iespējas bija, jo lielāk tie cipari, jo droši vien tas putekļu sūcējs būs jaudīgāks un varēs arī labāk veikt darbu. Tagad ar jaunajiem jau, ja mēs skatāmies, kas nāk jaunie putekļu sūcēji, ja mēs viņam vairs nav, nekur netiek parādīt. Konkrētāk, ja cilvēkam tomēr ļoti interesē, kāda ir tie lati, viņš viņu var noteikti atrast otrā pusē uz putekļu sūcēja uz līmītēm. Jau no 1. septembra Eiropas Savienība noteikusi, ka maksimālā jauda putekļu sūcējiem nedrīkst pārsniegt 1600 vatus, bet līdz 2017. Gadam tai būs jāiekļaujas 900 vatu robežās. Tā ir ekoloģiskā domāšana, jā, lai būtu draudzīgāka vide, kas ir jaunie tagad agregāti, tie patērē mazāk elektroenerģiju. Līdz ar to viņi ar laiku, principā, veicot kaut kādas izdevumus, iegādājoties viņu, ar laiku viņi attālinās. Tas gan nenozīmē, ka vecie putekļu sūcēji jāmet ārā veikalu plauktos, nu jau neekonomiskie aparāti paliks līdz tiks iztirgoti. Un droši pat līdz mūža beigām var lietot arī putekļu sūcējus vectētiņus. Tomēr, ja runājam par jaudu, izrādās, ka vērtē to pēc cipariem nesot gluži pareizi. Īstenībā cilvēki nepareizi to skatās, jo nav svarīga jauda, bet svarīga ir viņa ražība, cik viņš sūc. Un kaut kur te apakšā jābūt ir tajā jaudē. 440 vati, tikai 440. Un šitam, tas ir jaunāks, tam noteikti lieliem burtiem jābūt rakstīt. Tam ir cena 56 rubļi, 600 vati. Neskatoties uz cienījamajiem gadiem, vecāka aluma netīrumu savācēji vēl joprojām ir lieliskā darba formā, bet runājot par jauniem ekonomiskiem putekļu sūcējiem, Dīcis tomēr ir nedaudz skeptisks. Būtībā jau tas acīm redzot ir lielo ražotāju, Electrolux, Bosch, labīgs. Jo tie ķīnieši ir saražojuši lētas vienkārši šmantas, to Bosch neviens vairs nepērk. Protams, tas Bosch ir labāks, protams, viņam tur ir viss kārtībā, bet nu cena. Tomēr kaut ko mainīt nav mūsu spēkos, tāpēc vienīgais, ko varam palūkot, cik labi ar savu darbu tiks galā jaunās paaudzes putekļu sūcēji. Tagad mums ir eksperiments. Man ir viss jaudīgākais putekļu sūcējs ar 2000 vatu jaudu Edgaram. Jā, 1300. Tikai 1300. Jā, nu tad, kurš pirmais? Kā redzat? Nevienmēr tas vecākais un jaudīgākais pēc cipariem ir tas labākais.